Re! Viss ēters ir te! Pirms 10 gadiem Alvis Hermanis izrādi Vēlā mīla ar vācu aktieriem iestudēja Minhenes kamerteātrī, kur tā repertuārā ar nosaukumu Vēlie kaimiņi noturējās rekordilgu laiku. Vēlāk to pārpirka Hamburgas teātris. Un jau tolaik strādājot pie materiāla pirmo reizi, režisors zinājis, ka šo izrādi, kuras centrā ir veci un vientuļi cilvēki, vēlas iestudēt arī dzimtenē, un padomā bijuši konkrēti aktieri, ar kuru dalību Vēlā mīla arī sāk jaunā Rīgas teātra sezonu. Es īstenībā tagad varu salīdzināt. Šis variants man labāk patīk. Vairāk tāds emocionālāks, niansētāks. Tie bija ļoti labi vācu aktieri, bet vācu aktieriem ar emocijām viņi savādāk saprot emocijas nekā mēs. Par tādām metafiziskām lietām runājot, taisīt izrādes, par tādām tēmām, kāpēc cilvēks piedzimst, kāpēc cilvēks nomirst. Ar tādu pārnopietnību ļoti grūti par tādām tēmām runāt teātrī, jo vecāks es pats paliku, jo es saprotu, ka drīzāk par tādām lietām var runāt tādā gandrīz melodramatiskā, kā es to žanru tagad priekš sevi sauc, tādā viegli sāpīgā komēdijas žanrā. Mēs esam ļoti pietuvojušies tam kritiskajām vecumam, par ko ir šī izrāde, un tādēļ ir skumji. Pret vecumu droši vien jāizturas ar zināmu ironijas devu, ja tas ir iespējams, ar pašcieņu. Ir ļoti interesanti skatīties uz to, kā materiāls, kas Hermaņa faniem droši vien ir labi pazīstams, iegūst citas neānces un kaut kādas citas krāsas mazliet, ja tās izpild citu aktieru. Es domāju, ka lielais pluss ir tas, ka šī izrāde daudzajādā ziņā ir daudz psiholoģiskāka. Mūsu groteska ir smalkāka. Ir daudz pārdomu. Es ļoti jūtu līdz šim stāstam un stāstniekiem. Un vārdi, kas skan man galvā šobrīd, ir, ka nāves nav un mēs nemirstam. Tāda sajūta, ka tur ir tāda daudz kodi, kas ir tā kā vēl jāpatulko, un tāda dziļdomīga tā pēcgarša ir. Abi stāsti jau faktiski ir par vientulību, par cilvēku attieksmi pret dzīvo vecumā, pret savu gadu pieņemšanu, pret spēju iedzīvoties nesavā vidē, par prieku, par jebkuru kontaktu. Man patika, ļoti laba aktierspēle, brīnišķīga. Regīna Razuma un Gundars Aboliņš iestudējumā izdzīvo divas atšķirīgas lomas. Turklāt Gundaram Aboliņam šajā iestudējumā ne tikai viena no galvenajām aktiera lomām, bet viņš izrādes vajadzībām pārtulkojas arī abus stāstus – Vēlā mīla un Seans. Pirmizrādes skatījās arī Zāne Brikmane un Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.